SELFSI, spoken easy language for social inclusion. It's very important that communication is accessible for everyone. The language, no matter if it's written or if it is verbal, it has to be accessible to people. It's part of building a strong democracy, and it's part of human rights to have a chance to be included in the society. And I have a right to be part of the society as everyone else. Mēs mūsu organizācijā strādājam ar pilngadīgām personām ar garīgu raksturu traucējumiem. Un vieglā valoda dod mums iespēju pielāgoties katra mūsu pakalpojumu saņēmēja uztveres spējām, izpratnes spējām un konkrētā brīža emocionālam noskaņojumam, lai saprastu, kāda palīdzība, kāds atbalsts ir nepieciešams un kādā veidā vislabāk to sniegt, lai tas atbalstu konkrētās personas vajadzībām. 19. oktobra konference Vieglā valoda runā, lai tevi saprot, bija pirmais tāda veida notikums Latvijā ilgu gadu laikā. Mums izdevās sapulcināt apmēram 150 dalībnieku, kas bija gan klātienē, gan neklātienē. Neklātienē mums pievienojās pat cilvēki no Amerikas Savienotajām valstīm, no Portugāles, no Itālijas, no Zviedrijas, faktiski no visas Eiropas. Mēs esam ļoti priecīgi, ka mēs varējām kopā ar mūsu dalībniekiem un runātājiem atspoguļot gan teorētiskos mutvārdu vieglās valodas lietošanas aspektus, gan ļoti daudzus praktiskos, par kuriem ikdienā mēs varbūt neaizdomājamies, ka vieglā valoda var palīdzēt padarīt piekļūstamu ne tikai sociālo darbu, bet arī muzeja apmeklējumus, teātri izrādes un tā tālāk. Tātad mēs varam uzskatīt, ka šis pasākums bija ļoti veiksmīgs. Pasākumu mēs organizējām projekta SELFSI ietvaros un piedalījās visi mūsu partneri no Slovēnijas, Itālijas, Zviedrijas, Lietuvas, kā arī, protams, mēs no Latvijas. Un visi ieguva gan ļoti daudz informācijas, gan ieguva ļoti daudz jaunu kontaktu. Un arī cilvēki, kuri piedalījās no Latvijas, ieguva ļoti daudz jaunu zināšanu. Un mēs domājam, ka tas ir pamats turpmākai ļoti veiksmīgai vieglās valodas attīstībai Latvijā. So for the VP3, for this part of the project, what we did, we have looked at the survey we had done previously, where professionals who work with easy language and end users with easy language provided their input on what strategies they use to adapt their language, do these strategies work. We also have read a lot of research papers, published research on easy language, and every partner contributed with suggestions coming from survey, coming from the research of the literature, to put together into complete guidelines of how to speak in easy language. And this is what we've done. We have collected those suggestions, worked on them, and provided the first draft on how to speak in easy language. Now the plan is to go and test some of these suggestions that are not empirically tested that much yet, and after testing them we can put the final version together where we have hopefully a very useful list of guidelines for anyone who wants to use spoken easy language. SELFSI, spoken easy language for social inclusion. Partners are Zavod RISA, RTV Slovenija, Dyslexi Verbundet, Università degli Studi di Trieste, Vieglas Valodas Agentura, Vilnius Universitetas, Vši informacijos kaupimo ir Sklaidos Centras. Funded by the European Union.